Sveiciens visiem maniem mīļajiem, tātad gan topošajiem, gan esošajiem klientiem, tātad 2022. gadā. Šis šogad man ir pirmais publiskais video, ko es uzņemšu, tātad solītās prognozes par 2022. gadu visām horoskopu zīmēm. Sākumā vispirms vēlos jūs apsveikt ar superīgo jauno gadu, ar mūsu tīģera gadu, tātad būsim rūpīgi šajā gadā, teiksim tā, izvēlamies to savu mērķi, uz ko iet un nesvaidamies, teiksim, šajā gadā mums jau ir jāzina, uz ko mēs ejam, uz ko mēs vēlamies iet. Tas tīģerim patiks, un to tīģers noteikti apbalvos, un tas būs apsveicami. Tātad es atsāku arī tātad ar šo te video arī savu darbiņu, tātad biju paņēmusi tādu garāku atvaļinājumu, jo man ir 2 nodarbošanās, un otra tātad prasīja savu pa svētkiem, kur es šinī atpūtos, tur otrā atkal biju ar rokām kājām ausīm iekšā. Un tagad, tagad tā kā vajadzētu atsākt tātad visu darbošanos, Tātad sāksim varbūt ar to, kad es izvilkšu no taro kavas 2 kārtas par to, kā tad vispār, tātad man jau lūk šeit jau izkrita, tātad būs tātad 4 kārtas, Tātad mīt man tātad šīs te kārtas, tātad būs 3 kārtas, viņas un viena izlauksim, tātad ko mums sola 2022. gads, tātad 2 mums ir, tātad. Šīs gads ir beidzot tas, kad mums ir jābūt šajā gadā, man pat ir 2 vecākie arkāni, tātad, kas ir tātad ļoti tātad, būtiski arī, tātad šie te kaujas rati, un mērenība. Un 3 kausi. Tātad šajā gadā beidzot ir jātiecās un jābūt šim te līdzsvaram un jātiecās šo te līdzsvaru noturēt savā dzīvē. Tātad ir jābūt pārliecinātiem, savi groži jāņem ir rokās. Šis gads nebūs tas, kur mēs varēsim atlikt kaut kādus lēmumus, darbus uz kaut ko un cerēt, ka tas paliks nepamanīts. Šogad tā vairs nebūs. Visu redzam, visu pamanam, grožus ņemam savās rokās. Nevaram vairs tik ļoti svārstīties un cerēt uz brīnumiem. Ir beidzot jāiet, jādara. Tāpat arī šis gads arī būs pietiekami, es teiktu, daudz pozitīvāks par iepriekšējo kā tāšu. Un būs arī šī tātad vēlme svinēt un priecāties tātad par dzīvi, par sasniegumiem, par, kā tā nosvinēt savā starpā, noteikti mazās kompānijās sanākšana, un to arī nevajag atcelt un sev liekt. Tīģers pats par sevi varbūt nav tādu lielo festivālu dzīvnieks kā tā, bet tāpat arī viņi sanāk, teiksim tā, Un tātad šajā gadā laikam vairāk aktuālāk būs tādas mazāki pasākumi. Protams, neizpaliks arī lielāki, bet varētu būt, bet svinības šogad būs aktuālas, neaizrausimies, visu vajag mēreni, tā teikt. Šeit arī ir, es teiktu tā, ka vienā pusē ir tātad šīs te svinības, satikšanās, otrā pusē ir šīs te darbības, groži rokās uz priekšu, mēs ejam uz mērķis, daram savus darbus, un apakšā ir šis līdzsvars, kur
tas ir jābūt līdzsvarā. Šajā gadā mums ir jābūt līdzsvarā, lai mēs spējam gan atpūsties, gan tātad strādāt un darboties. Šis līdzsvars ir jāmāk nobalansēt un noturēt, lai mēs neieslīgtu. Un šis gads būs tieši ļoti daudz par to, kas ļoti daudz to prasīs, ka cilvēkiem ir jāzina, ko viņš grib. Vai viņš grib šodien atpūsties, tad viņš šodien atpūšās. Ja viņš grib rīt strādāt, viņam rītā ir jāiet jāstrādā. Viņš nevar domāt nedēļu, ko es darīšu pēc nedēļas, nezinu, un tad katru dienu no dienas pārcelt neko, un tas nestrādās šī gadā. Noteikti ne. Tātad tas ir īsumā par gadu. Tātad paskatīsimies tūlītās arī. Tātad sāksim tātad horoskopa zīmēm, jā. Tātad horoskopa zīmēm. Šis būs tātad vispārējs. Tas nebūs jums individuāls, bet vispārējs, bet kā jau mēs zinām, kad ir šīs te iezīmes, kas pamatā katram kaut kas vai nu sakrīt, nevienmēr viss sakrīt, bet ir varbūt kaut kāda šis te, un kādam varbūt palīdzēs pieņemt tātad šos te lēmumus. Tātad sākumā es izlikšu tātad eņģeļa kārti, tātad sāksim mēs ar auniem. Sāksim mēs ar auniem, ja? Tātad, ko aunam tātad sola 2022. Tīģera gads, tātad, ja? No eņģeļiem vēstījums. Un pie reizes tūlīt izliksim arī taro kārtis. Tātad, ko auniem sola 2022. gads, tātad, ko auniem sola 2022. gads, tātad parādat mums lūdzu. Tā. Izliksim tātad divas kārtis. Tātad pirmais vēstījums tātad ir no eņģelīšiem, ja? Tātad kroņa čakra, ja? Jāpievērš ar uzmanību tātad visām savām idejām, zīmēm, visādām tādām lietām, jo šis te gads jums nesīs, teiksim, tā ļoti daudz zīmju jūsu ceļā par to, kur un kā jums ir jāiet. Jums ir jāsadzird tikai un jāsaredz tās. Šajā gadā noteikti saņemsiet atbildes uz savām lūkšanām, tātad par to, par ko jūs ļoti esat lūdzis, cerējis. Šajā gadā jūs par to saņemsiet tātad atbildes un arī saņemsiet, es domāju, ka šīs te atbildes būs citiem varbūt tikai tā, ka tu sapratīs un uzzinās vai kaut uzzinās kādu informāciju, bet citam tas pilnīgi noteikti būs jau ar redzamām zīmēm, ja, redzamām lietām, tātad atbildes par to, par ko ir tik ļoti lūgts un prasīts. Vēl tātad iespējams auni satiks tātad savu kaut kādu aizraušanos vai pat nopietnās attiecībās, bet noteikti ļoti kaislības virmos attiecību ziņā auniem noteikti. Atceramies, ka tīģeris viņš nemīl baru, viņš mīl, ja tu ej konkrēti uz vienu mērķi. Tīģeris nemīl, ja tu, teiksim tā, jā, tur veselu baru. Viņš respektēs un cienīs to, ja tu izvēlēsies tad attiecīgi un virzīsies uz vienu šo te partneri. Kaut vai tas ir tikai īsa dēka, bet ja tā ir viena vienlaicīga, nevis 10. Izvērtējam arī to ļoti radošs laiks, tātad, lai, radoši tas var izpausties jebkādīgā, gan darbības sfērā, gan attiecībās. Attiecībās šobrīd, jā, arī esat, tātad tur virmos kaisli, uzvirmos, iespējams kāds atjaunos to dzirkstelīti vai uzsitīs kādu dzirkstelīti, jā. Noteikti šajā gadā
iesaku būt savaldīgiem un neizaicināt citus cilvēkus, ja, jo jums patiks pastrīdēties par savu taisnību, ja, gribēsies, bet šī gadā es ieteiktu vairāk koncentrēties tātad uz kā sev piepildīt radoši un viss nekoncentrēties uz konfliktiem, jo konflikta situācijas jums varētu būt, kad būs, ja, bet šajā gadījumā mēģināt varbūt viņas novirzīt savu enerģiju, teiksim, lai nevērstos konflikti, bet vairāk šajā radošajā un noteikti, piepildīt sevi tā. Un mazāk, teiksim, konfliktēt un neraisīt pašam konfliktus un arī nekonfliktēt, jo varētu būt, ka ļoti bieži saskarsieties ar tādiem situācijām vai tādiem cilvēkiem, kas gribēs ar jums konfliktēt, bet tad vienkārši, mēģināt uztvert šo te mierīgi, kas varbūt nereizēm nav viegli, bet pamēģināt. Šis gads prasīs no jums arī iemācīties, tā teikt, pacietīgākiem būt attiecībā pret visu. Un arī pašiem, ja jūs redzat, ka šis cilvēks grib konfliktēt, pagriežaties un ejiet prom. Neparakstaties uz šo te, jo tas diezgan atspoguļosies savādāk pēc tam uz jūsu pašsajūtu, darba kvalitāti un vispār arī sadarbības ziņā, tāpēc arī visu tātad uz tādas mierīgas nots, ja, arī ar sadarbības partneriem visu risinam tādā mierīgā ceļā. Jāievelk elpa, 3 reizes jāizskaita līdz, 5, jā, vai skaitot vienreiz līdz 100 vai kā, bet, tātad mierīgi, bet ļoti labs laiks radošajām idejām noteikti, un tāds jums arī būs, un ja pie jums atnāk šīs zīmes, ka tas ir jādara, tad noteikti ņemat to vērā un rīkojieties. Tā, tas ir auniem, tātad šīs te kārtas, un pastīsimies, vēl izlūksim vienu kārtu, tātad auniem, tātad šo te kārti pastīsimies, tātad auniem par 2022. gadu, ko saka šī te kārtas, jā. Šī te kārtas. Izmēģini ko jaunu. Tātad tas arī būs tas, ko es iepriekš jau teicu, tātad radošs laiks, lai kaut ko uzsākt, lai darbotos, jā, arī šeit kārtas izmēģini kaut ko jaunu, apčamdi, ja citādi nevari saprast, noskaidroji, ja nezini, var jau bezgalīgi stāvēt pie upes, kas tā garām, un tā arī nesastapt, nepiedzīvot, nesajust. Pavērot mēdz būt liederīgi, bet daudz bagātīgāk ir mesties dzīvē iekšā. Tavai straumai vajag laivinieku stūrē un satiec brīnies un baudi. Tātad šajā te kārtī arī runa, tātad ies arī tātad tavai straumai vajag laivinieku stūrē un satiec. Tātad tas ir gan par to, ka šis gads tātad ir labs, lai uzsāktu tātad arī attiecības un sakārtot savu dzīvi tādā veidā, gan arī, kad pa dzīvi mēs kā ejam, kad metamies kaut kur iekšā, mums pašiem ir jāstūrē, uz kuru pusi mēs tad vēlam stūrēt šo te laivi, jā. Tātad tas ir auniņiem. Tātad tagad pastīsimies vēršiem. Tātad paņemam šīs pirmās, lai pastīsimies, ko mums vēlas teikt vēršiem. Taro kārtas par 2022. gadu. Tātad par 2022. gadu. Tātad vērši. Tātad, kas ir jāzina vēršiem? Tātad. Vēršiem. Tātad, un ko eņģelīši mums teiks vēršiem par 2022. gadu? Vēršiem. Tātad vēršiem šajā gadā no eņģeļiem noteikti ir jāieklausās sevī. Jūs ļoti labi jūtat, un par to runā arī taro kārtas intuīcija. Vērsim šajā gadā ļoti jāklausās ir sevī, savā intuīcijā, jo vēršiem ļoti bieži patīk būt stūrgalvīgiem un neklausīties sevī un iet un izdarīt,
tā kā domā vai nu prāts, vai kaut kas cits, un nevis ar savu iekšējo sajūtu iet un darīt, bet ar kaut kādām citām sajūtām. Šī gadā ir ļoti jāklausās sevi. Jūs ļoti labi jau zināsiet atbildes. Sevī iekšā tikai ir jānotic un jāklausās tām. Ļoti, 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 ļoti. Vēl 8 zobeni. Tātad. Ziniet, būs, man rodas tāda sajūta, ka vērši šogad ļoti gribēs risināt, vēršiem būs arī aktuāla attiecību tēma. Kādēļ pēc šī te visa kopējā salikuma, sevišķi vērši sievietēm šis varētu būt aktuāli, ja, kad, teiksim tā, uzzināsiet par savām attiecībām arī daudz ko jaunu. Un, diemžēl sastapsieties arī ar šo te krāpšanas lomu, bet tādā veidā, ja jums ir aizdomas, tātad, kā es jau jums saku, intuīcija, jums to visu jau pateiks priekšā. Uzticaties sev, klausaties sevī, dzirdat sevi, sadzirdat sev patiešām, tā, ka tiešām, jo savādāk man izskatās, ka jūs sevi tā kā dzirdēsiet, bet tā pašā laikā, tā kā, ziniet, tā kā strauss iebāzīsiet galvu, gribēsiet iebāzt smiltīs un pazust, es neko nedzirdu, neko negribu redzēt, es gribu pazust, es negribu neko just, es negribu neko, ziniet, jūs paši uzliksiet sev to upuru lomu. Ja mēs paši neņemsim dzīvi savās rokās un neklausīsimies sevī, ko mēs tiešām vēlamies un kur mēs vēlamies iet, tad mēs noteikti cietīsim jūs noteikti cietīsiet lielu fiasko. Ir tātad jāsaņemas, ja, un ir jāizkāpj ārā no šīs te upuru lomas, un ir jāiet, un galvenais jāklausās sevī, tāpat arī darbā, ja jūs nejūtaties tur labi, jūs jūtaties apspiest, jums kaut kas nepatīk, tātad ir jāveic šīs te pārmaiņas, ir jāiet, jādara. Šis gads to no jums prasīs. Ļoti daudz prasīs ieklausīties sevī, sajust sevi. Noteikti ļoti nozīmīgi ir ieklausīties savā intuīcijā vēršiem. Tātad arī vēršiem izliksim tātad šo te kārti. Tātad vērši. Tātad, kas ir jāzina tātad vēršiem 2022. gadā. Tātad vērsis. Tātad Vērsis, neuzķeries uz svešiem putniem, bet tiec laukā no vidas, kurā plūces vai tur runātais tevi uztrauc. Koncentrējies uz sevi. Katrā no mums ir saulains centrs, kur čivina mīlestība, paļāvība un rotaļīgi smiekli. Tur migla un mākoņi izgaisa, tur iespējams savākties, lai spoži spīdētu. Izvēle ir brīvprātīga, esi saulains. Tātad šī te izvēle, tas pats, ko es runāju tur, ka mums ir jāieklausās sevī un jāizvēlās, ar ko mēs vēlamies būt, ja, no tā, ka mēs ieslodzīsim sevi, savu prātu kaut kādās neizlēmīgas lietās un ieliksim sevi šajā upuru lomā un tur sēdēsim, mums no tā labāk nekļūs, ja, tātad izvēle ir brīvprātīga, vai mēs ieklausamies sevī, spējam pieņemt pareizos lēmumus un iet uz priekšu, vai tātad mēs sēžam šajā upuru lomas sajūtā, un, kur mēs esam iedzinuši īstenībā paši sevi. Un šīs te lomas tātad ir vēlams un pat ļoti vēlams izkāpt ārā. Ja? Tātad vērš, tas ir mans, teiksim tā, ieteikums. Ja? Tātad, labi, nākamais. Tātad mums ir dvīņi, ja? Ansvērsis dvīnis, ja? Tad paskatīsimies. Tā vajadzētu. Dvīnis. Tātad, ko mums saka dvīņiem? 2022. Tātad arī ieklausīties sevī, savās sajūtās. Tas būs arī ļoti, ja ieklausās sevī un savās sajūtās arī aktuāli būs tātad dvīnim 2002. gadā.
Tātad visas sajūtas, intuīcija, viss tātad tas, ko mēs jūtam, ja, tas viss ir pilnīgi pareizi. Un tātad, ja mums intuīcija saka priekšā, ka to vajag, tad to vajag. Un šoreiz vairāk šis būs ar šīm te sajūtām, ar sirdi, ja, nevis ar prātu, ja. Tātad, un vēl tātad dviņiem. Dviņiem šogad ļoti daudz dviņu uzsāks kaut ko jaunu. Jaunu ceļu, jaunu tātad darbu, jaunas apņemšanās, jauns. Ļoti aktuāli būs viss jaunais. Ļoti daudz dviņu tātad uzsāks iespējams arī jaunas attiecības, vai esošās ieliks jaunā līmenī, kad dviņiem tātad šis gads jābūs ļoti viss jaunais. Uzsāksiet jaunus projektus, un ziniet, bet jums tam būs ļoti liels atbalsts arī no augšas. Jūs, teiksim, tā sāksiet dzīvi kā no jauna, piedzimsiet kā no jauna, ļoti labs tādā ziņā, bet tajā pašā laikā arī 5 kausi, ja, tātad arī tas viss mīsies, ziniet, nomāktību nelielu, emociju ziņā, ziniet, būs tāda sajūta, ka reizēm liksies, ka jūs esat sevi izsmēluši. Tātad neaizmirstam, ka mums ir jāatpūšās, neaizmirstam, ka mēs visu varam atrisināt, un lai arī reizēm mums liekas, ka šis te atrisinājums varbūt nav, bet viņš vienmēr atnāk, ātrāk vai vēlāk, emocionāli, ziniet, būsiet noguruši. Šis gads prasīs no jums tādu, jūs iesiet it kā enerģijas daudz, bet emocionāli tad arī jāpadomā, kā mums sev piepildīt emocionāli. Emocionāli iespējams aiziesiet no visa vecā arī, tātad atvadīšanās emocionāli no visa vecā, jo daudzi uzsāks kaut ko jaunu, ja, tātad šī te emocionālā atvadīšanās no visa vecā, tā arī prasīs atvadīšanās no vecām sajūtām, lai mēs pārliktu arī no jauna atjaunot to esošās attiecības. Arī tur ir nepieciešama enerģija, tātad, un emocionāli mums ir jāattiet no visa vecā, lai mēs atjaunotu tātad jaunā līmenī arī esošo. Tātad daudzi iespējams arī emocionāli aizies no partnera, kāds varbūt aizies no attiecībām, jo emocionāli tātad būs sevi izsmēluši un tātad dosies tālāk. Arī no tas pats darbā. Visur domājam par to, kā mēs jūtamies un kur mēs jūtamies labi un kur nē. Par to arī tātad ir jāpievēršās un jāpadomā tātad dviņiem, ja. Tātad pastīsimies tātad, ko mums sola. Tātad šīs kārtas dviņiem 2022. Tātad, jā, tātad dviņiem būs ļoti grūti emocionāli, teiksim tā, emocionālai tai barjerai tikt pāri, ja, tātad emocionāli būs grūti, laikam, teiksim tā, to veco vēl tā kā palaist un visu, un gribēsies iespējams būs grūtāk atlaist un palaist to veco, lai mēs tātad tiktu pie tā jaunā, bet bez tā mēs nevaram. Ir nepieciešams šis te pārejas posms. Un emocionāli, kur mēs nejūtamies labi, tātad no turienes mums ir jāaiziet, bet tā vietā vienmēr nāk kaut kas jauns. Un tātad dviņi. Āzis tavā dārzā puķītes nekops, ja kaut kas vai kāds spēj tikt pie tavas sarkanās pogas, un ja tāpēc tev sāp vai uzprāksti, tas liecina par tuvību. Vai tā ir vēlam vai nevēlam, izlem pats, bet skaistais un vērtīgais savā dārzā jāaudzē pašam. Un pašam jāizlem, kas būs sargājams zieds, kas nezāle un kurš te ir āzis. Tu neesi primitīvs, piedod sev kļūdas un mainies, ej un mīli. Ļoti skaisti dviņiem, pilnīgi man skudriņas uzmetās zosāda, ārpēc skaista kārtas, bet, ziniet, bet pasakiet, ka tas nesakrīt ar taro kārtīm. Ļoti, un līdz šim, cik es esmu likusi šādu te salikumu, kad
ir gan šīs te taro kārtas, gan šīs te kārtas, nu, viņas caurmījās viena ar otru. Ļoti skaisti. Tiešām skaisti. Ļoti. Tātad, tas ir mūsu mīļie tvīniem. Tā, tagad mēs skatāmies vēžiem. Tātad, ko sola vēžiem 2022. gads? Tātad, jā. Tātad, ko mums sola vēzīžiem eņģelīši 2022. gadā? Tā. Vēžiem šajā gadā ir jādalās ar gaismu, tātad ar mīlestību, ar gaismu, ar visu labo, kas jums mīt iekšā. Jums ir, ziniet, jāstrādā kā tādiem, nu, gaismas devējiem šogad. Jādalās tātad noteikti jābūt izpalīdzīgiem un noteikti jādalās ar pozitīvo enerģiju. Un tātad, ko taro kārtas vēlas pateikt vēzīšiem 2022. gadā? Kas viņiem jāzina vēžiem 2022. gadā? Tātad vēžiem. Tātad vēžiem, jā, vēžiem tātad ir jābūt šī te gaismas enerģijas apmaiņai noteikti. Tas nozīmē, kad ļoti daudz vēži noteikti dalīsies un ir jādalās, un es pat saku jums, dalaties ar savu smaidu, ar labiem izteikumiem, ar labestību, jo mums vienmēr tādas lietas atmaksājās. Tas ir tā kā bumerangs, mēs aizmetam, bet mums viņš ar lielāku jaudu atnāk apakaļ, jo vairāk mēs dalamies ar visu labo, jo vairāk mēs šo te labo saņemam pretī. Noteikti ļoti daudz enerģijas un darbīgs gads tātad ir sagaidāms vēžiem, ja. Darba lietās noteikti būs arī kaut kādi jauninājumi, ja, tātad kāds varbūt uzsāks jaunu darbu, kāds varbūt aizies ar pilnīgi citu atdevi šī gadā jaunajā darbā, ja. Vēl esam gan prātīgi ar finansēm vēži, ja. Un noteikti bagātinām savu šo te garīgo pasauli, jo šī te kārts var nozīmēt gan kā finansiālu, nu, neveiksmīgas finanšu ieguldīšanas, tātad finanšu zaudēšana, finansiāla nabadzība, bet šī te kārts var noteikti nozīmēt arī tātad garīgo nabadzību, ja? Tas nozīmē to, kad noteikti uzturamies arī ar cilvēkiem, kas mūs pozitīvi uzlādē. Noteikti smeļamies enerģiju no cilvēkiem arī, kas arī dalās ar visu gaišo. Noteikti noliekam tātad sevi primāri, kad mums ir garīgi sevi jāpabaro, un pēc tam mēs pabarosim arī sevi nu, visādi citādi, jo ja mums nebūs šīs te garīgais, ja, mēs arī nevarēsim iet ar tādu straujāku, ziniet, šogad, teiksim tā, šī te enerģija tīģera varbūt var likties mazlietiņ par šarpu kaut kādā mirklī, jo, nu, viņa tāda ļoti jaudīga enerģija pilnīgi, bet tā kā mums šī pirmā pusgadā aktuāli ir zivis un pie varas un ūdens, tātad, jā, tātad varētu būt, kad tātad vairāk jāaktivizējas, teiksim, tajās lietās, tad, nu, teiksim, kas, ko, nu, ir jābūt aktīvam, nedrīkst būt pasīvs šajā gadā, bet, teiksim, atrodam to visu tā, lai tas viss nenobrucina mūsu pašsajūtu un noteikti arī tātad vairāk uzturēties tādu mierīgāku cilvēku vidū, nevis tādi, kas ir ugunīgi, tādi, ka nu tik ies un nu tik darīs, un jums šī enerģija var būt par daudz un par nepatīkamu, un tāpēc varbūt, nu, teiksim, šo te kontaktu uzturēt ar mierīgākiem cilvēkiem. Bet katrā ziņā, nu, teiksim tā, darbības jomā jums būs enerģijas un darbošanās, tāpēc es vairāk domāju, ka šī te kārts vairāk ies runa šoreiz, nu, par to garīgo piepildījumu. Tā.
Un tā tad, bet arī ar finansēm prātīgi, ja? Tā tad tas varētu būt arī saistībā ar tiešām ar finansēm, ne tikai garīgo pasauli, ja? Tas nozīmē, ka ar finansēm esam uzmanīgi, skatāmies, kur tērējam, varbūt labāk ir veidot kādus uzkrājumus un neiztērējam tātad pēdējo naudu visādiem sīkumiem, lai pēc tam mums nav jādomā, kā savilkt finanses, ja? Tātad ļoti esam arī prātīgi un uzmanīgi, to es arī piebildīšu, lai kā arī mums runa iet par šo garīgo pasauli, bet arī materiālajā pasaulē esam tātad prātīgi un uzmanīgi vēži, ja? Tas, ka es vairāk pieminēju garīgo, nenozīmē, ka mums nav jābūt uzmanīgiem finanšu pasaulē, noteikti padomājam, kur tērējam, kā tērējam, pavērojam līdz, kad ir retrogrādi, kad vispār nav vēlams pirkt nekādus lielus agregātus, ja, lai mēs neiebraucam šajā te, kad pašiem sanāk pārdzīvojumi par to, kad esam kaut kur ne tā. Tātad, labi, mums ir tātad jāiet uz priekšu, jo savādāk mēs te ļoti ilgi jau runājam, tātad savādāk būs ilgi visiem jāklausās, tātad vēži, tātad 2022. Tātad vēžiem būs. Aizver muti tiem, kas tev galvā bubina, ka nekas nesanāks, un sāc rakt ticību un cerību reizēm noder, bet ir diezgan neauglīgas, jo brāļojos ar bailēm un bremzē virzību. Sāc jauno, pabeidz veco, šķiro informāciju, paliec tikai pie tā, kas uzmanrina un praktiski noder. Ej intereses un prieka ceļu, negaidi debesu manu, dari sevi laimīgu pats un dzīvo. Nu, ļoti jauki vēži, ja? Es teiktu ļoti trāpīgs un labs vēstījums arī, ja? Arī līdzīgi sasaucās tātad ar to, ko es pieminēju iepriekš, un tā kā darbojamies tā. Tas bija vēžiem. Tagad mums ir lauvas. Tātad, ko lauvām sola eņģeļi? Tātad, ko lauvām sola eņģeļi? Tātad, 2022. gadā. Lauvām. Tātad, lauvām bišķiņ jākļūst par vegāniem šajā gadā. Tātad, ļoti ieteicams lauvām, ļoti neraksturīgi, bet acīm redzot šogad vajag ļoti attīrīt sevi, ja tātad arī ēdiena ziņā attīrīt sevi, tātad varbūt samazināt gaļas daudzumu un samazināt tātad vai aizstāt gaļu ar kaut ko, ko mēs varam aizstāt, ja. Tātad augļi, dārzeņi, vairāk, mazāk gaļa un noteikti trekns ēdiens mazāk, ja, tātad, bet tas nozīmē arī tieši tas pats enerģijās attīrīt sevi un tātad no negatīvām enerģijām, ja, tātad, teiksim, fokusēties uz pozitīvo, tātad, ko lauvām sola 2022. gads, tātad, ko lauvām sola 2022. gads, tā, lauvas, tā. Lauvām izskatās, ka šis gads finansiālā ziņā būs stabils, nekādi lielie lēcieni kritumi nevajadzētu būt, ja? Finansiālā ziņā vajadzētu būt diezgan stabili, bet ziniet, viss, kas mums atbilst arī par finansēm, visu tātad veiksies un būs labi, bet padomājam arī par to otru pusi, nekļūstam no tā iedomīgi, nekļūstam no tā uzpūtīgi, visu turam balansā. Par šo kārtu pabeigšu ātri, kad tātad es pateicu jau, pamatā es visu pateicu, jā, tur tātad veselīgs uzturs vairāk, mazāk visu smago ēdienu un arī enerģijās un sajūtās un arī ar cilvēkiem tātad tikšanās tiekamies ar tiem, kas mūs paceļ, teiksim tā,
metru virs zemes, jau mēs jūtamies labi un viss tātad attīrīšanās procesi. Šeit tātad lauvai arī jābūt būs mazliet viltīgai šogad, jā, mazliet ir, bet tas viss ir jādara veselīgi. Esam netiecamies un nekļūstam iedomīgi, ļauni un tādi aizskaroši, bet mums ir, teiksim tā, jābūt ir pieklājīgiem un viss ir jāizdara pareizi, neizmantojam tātad, izmantojam situāciju savā labā, bet tikai veselīgi. Neizmantojam situāciju tāpēc, kad mēs kādam varam nodarīt pāri, un ar to būt ieguvēji. Tādas lietas neatmaksājās, tāpēc šī gadā noteikti, bet tā kopumā darbības ziņā ļoti labs arī gads, ja sēdēsiet savā tronī, ja, un darbi ies, darbi būs un viss notiks, un arī finansiālā ziņā, ja, tā tad redzu to, ka lauvām būs ļoti labs gads un arī, teiksim tā, stabils, es varētu teikt arī attiecībās diezgan stabils gads, ja vien lauva, protams, zinās, ko viņa grib un ar ko viņa grib. Tātad tas ir no šīm kārtīm, ja, tātad pastīsimies, ko vēl lauvām saka, tātad 2022. gads, tātad paskatīsimies lauvas. Mums sola 2022. gads. Neveģetē, bet arī. Tā, dunduram pie govs pakaļas nekādas dižas dzīves nav. Jāpagūst pierītes, pirms to nositīs. Ēd savu barību. Paša izaudzēts gurķis ir visgardākais. Atbrīvo radošumu, ir vismaz 10 iespējas, kā var uzlabot situāciju, kas īsti neapmierina. Neknapinies, pafantazē, pieraksti, pārsteidz sevi un dari. Arī es teikšu, ka diezgan iet kopā arī ar tarā kārtīm, ja tātad par veselīgo dzīvesveidu, arī, ka pašu izaudzētais gurķis tātad ir vislabākais, jā, atbrīvo radošo un pārējo visu, tāpēc es teicu, ka finansiāli stabils gads, tātad tas nozīmē, ja mēs, tā jau tas arī ir, mēs esam radoši un tad jau tas atalgojās, tad, kad mēs ejam, daram un radoši piepildam un daram ar prieku un laimi to, ko mēs daram, tad arī ir tā, kad mums nav nepieciešams knapināties un visu, bet lauvēt ir redz arī pafantazē, bet pieraksti. Tātad līdz ar to tu pats pārsteigsi sevi ar daudz ko. Tas ir lauvai. Tātad pastīsimies tālāk. Tātad jaunavai eņģelīši, ko saka. Jaunavas. Tātad, ko mums saka eņģelīši? Tā. Jaunavām būs tātad jādodas dabā. Arī. Jā. Un tātad jādara tātad vairāk lietas, situācijas, tas, kas ir priekš jums, to, ko jūs atzīstat, kas ir jums par labu. Nedarat paši, neejiet pret sevi. Darat to, kas jums nāk par labu, kā jūs jūtaties labāk un neejiet paši pret sevi, ja jūs negribat to darīt, nav nepieciešams iet un to darīt. Tātad darat arī tātad brīvprātīgo darbu, darat tik daudz, cik jūs vēlties, lai jūs arī neatdodat sevi par daudz. Tātad balans, līdzsvars, jā? Jaunavas, tātad, un ko taro kārts jums saka 2022. gadā, tātad jaunavas, jā. Tātad jaunavas noteikti šajā gadā emocionāli jutīsieties piepildīt, ļoti aktuāli būs ģimenes dzīve, dzīvošanās ar ģimeni, ar visu, bet tajā pašā laikā tas mīsies ar tādu, ziniet, vēlēšanās aiziet no visa, tāda pasivitāte.
Tas viss mīsies ir tāda sajūta, ka jums būs ļoti emocionāli piepildīts šis te gads. Ļoti emocionāli tieši viss mīsies ar tādām šodien gribu, rīt negribu. Tāpēc darām visu to, ko mums iesaka eņģeļi, darām to, ko mēs paši gribam, jā. Tātad neejam pret sevi, lai nebūtu šīs tas sajūtas, ka mēs vēlam aiziet un visu pamest un atmest visam ar roku. Ja jūs uzskatāt, ka tas tiešām ir priekš jums un jums tas ir jādara, tad darat. Bet tāpēc nepārslogojam sevi, lai nerod šīs te sajūta, kad gribas visu pamest. Noteikti jaunumam svinēsiet arī kaut kādus svētkus un uzvaras, kas ir ļoti pozitīvi arī, ja. Tātad esam tur, ar ko vēlamies būt un daram tur, kur mēs vēlamies būt. Tas jaunumam būs šogad ļoti aktuāli, ja. Tātad un pastīsimies, ko šīs te kārtas mums saka jaunumam. Jaunos. Tātad jaunavām ir jānoķer kaifs. Izdara kaut ko tik jauku, lai pašam labi top, cik vien iespējams. Noliec uz bremzēm pienākumus, raizes un atbildības par citiem. Pievērsies sevi, izdari, ko sen atliktu vai ko traku, ļauj savām acīm iespulgoties, pakrūtai saviļņoties, sameklē iemeslu iedvesmā pacelties un iekliekties. Man patīk, mēs kosmosā esam pārāk neilgi, lai atliktu savu spīdēšanu. Mīli. Nu, tā tad ļoti skaisti, un šis arī precīzi aiziet kopā ar taro vēstījumu, jā, tā tad un eņģeļu vēstījumu. Tā tad, jā, kad ir jābūt visam līdzsvarā, un šī gadā tātad jaunums ir jāpievēršās sev un savām vēlmēm. Tā kā es teicu, lai nav tā, ka mēs atmetam beigās, mēs to nevaram pavilkt, un tāpēc mums no tā ir jāatsakās, un mēs vēlamies iet prom un visu atstāt. Bet ja mēs tiešām paši to vēlamies, tad mēs pieņemam šādā veidā to lēmumu, nevis, ka tas notiek piespiedu kārtā. Tātad tas bija jaunamām, nākamie mums ir svari. Tātad svari 2022, tātad svari 2022, svari 2022, kas jāzina ar svariem par 2022 gadu, tātad aktuālais, kas būs aktuālais svariem 2022. Tātad, nu, vot. Tātad, ko es varu teikt, tātad arī intuīcijas kārts, ja? Tātad ļoti jāpievērš uzmanības svariem arī ir intuīcijai, savām sajūtām. Nu, kad mēs iesim pēc tā sava medījuma, tad kad mēs jūtam, kad ir jāiet pēc tā medījuma, tad mums ir arī jāiet. Mēs nevaram gulstnēt vēl saulītē un kaut ko gaidīt. Ir jābūt tā, tad es arī teiktu par izlēmību, ja, tā tad mazliet, un intuīcijā ieklausies sevi, ja tev liekas, ka tev ir tas tagad jāiet darīt, tad ir jāiet darīt, un ejam un darām. Vienkārši ieklausīties sevi, savā sajūtās un savā enerģijā, jo ļoti labi sapratīsiet jau, kad un ko jums pašiem vajag. Kas ir par taro kārtīm, jā, tātad ļoti emocionāls gads svariem, es teikšu, šis būs. Bet būs arī jaunas iespējas. Ziniet, man ir, jūs ziniet, daudzi svari šogad jutīsies jaunāk nekā viņi ir. Viņiem liksies, ka viņi ir atmetuši sevišķi tiem noteikti, kas ir jau, teiksim, varbūt kāds 30 gadnieks jutīsies kā vēl 18 gados, varbūt kāds 60 gadnieks jutīsies kā 18 gados. Tas šogad būs noteikti ļoti aktuāls variem un vēl, jā, bet arī jaunas pazīšanās, jaunas iespējas, tātad ķeram tās aiz astes un turam ciet. Tas var noderēt, mēs nekad nezinām, kad tas var noderēt. Noteikti piepildījums, jā, tātad sievietēm ļoti piepildīts arī gads, jā, tātad ļoti emocionāli bagāts gads, ziniet, tāds, liekas, ka svari tā kā, būs emocionāli piepildīti,
Un tādi, ļoti runa šoreiz būs tātad par sajūtām, par emocijām svariem, tātad aktuālākais šajā gadā, ja tātad būs šī te emocionalitāte. Tā kā pirmais pusgads mums vispār ir dzīves, jā, un emocijas, tad arī jūs būsiet emocionāli, liekas, beidzot piepildīsiet sevi, jā. Jauni ceļojumi noteikti izmantojiet, ja jums ir iespēja un vēlme doties ceļojumā šogad, tas ir noteikti svariem jādara. Ļoti labvēlīgs gads jums tam būs, lai ceļotu, un arī tur jūs gūsiet tātad šīs te emocijas un emociju piepildījumu, ja? Tātad svaru zīmes pārstāvi, ja? Tātad tā, un pēc īstenībā, ko šīs kārtas jums saka svari, tātad, jā? Tātad svari, ko jums tātad saka šīs kārtas 2022. gadā? Svari. Dullas mušas daudzās pret pasaules sienām un logiem, pa ceļam apķēza virsmas, un kādai arī paveicas ietriekties savas laimes, es teikšu tā pieklājīgāk, savas laimes šķupiņā, ja? Tev atšķirībā no mušas ir iespēja domāt, jo kvalitatīvākas domas, jo kvalitatīvāka dzīve. Domas maina apstākļus un atradumus. Problēmas nav ārpusē, bet tavās reakcijās. Izvēlies labās sajūtas, vadi sevi. Tātad arī šeit runa iet par sajūtām, tas, ko jau es pieminēju tarot kārtas, ka emocionalitātes sajūtas šogad būs ļoti nozīmīgas un svarīgas svariem, jā. Arī šeit runa iet par to, ka mēs pats nosakam, kā mēs jūtamies, jā. Tas ir svari, tātad nākamais mums ir skorpioni. Tātad skorpioniem 2022. gads, ka tātad skorpioniem tūlīt paskatīsimies, jā. Tā, skorpioniem. Tātad, kas jāzina skorpioniem 2022. gadā? Skorpioni 2022, jā? Tātad, lūk, skorpioni izskatās, kad, ziniet, ļoti gribēs noslēgties emocionāli. Tieši arī šeit iet runa par to, ka mums ir tātad jāver vaļā sava sirds čakra, jāstrādā tātad ar arcangēli Rafaelu, kas palīdzēs un dziedinās šo sirds čakru, tātad ir jāatlaiž viss vecais, lai mēs tiktu pie jaunā, bet šeit iet runa arī par sirds čakru un šeit arī iet runa par emocijām, jā. Man šodien kārtas runā ļoti par emocijām tieši šī gadā, mazāk par, teiksim, pārējo, bet tieši skatos, kad kārtīm šodien ļoti gribas runāt par emocijām, katrai horoskopu zīmei emocionāli, kāds šis gads tātad būs, un arī skorpioniem ļoti emocionāli būs aiziet, ziniet, tāds nogurums no visa, kad visi ir par daudz, attiecībās par daudz, darbā par daudz, jo arī darbā ir savstarpējās attiecības ar kolēģiem. Nav jau teicis, ka tas ir obligāti par partnerattiecībām. Daudziem šis te būs arī draudzības pārtrauks. Vēlme būs aiziet no, piemēram, pārtraukt šo te draudzību, jo emocionāli jums vairs nebūs vai vajadzīgs, vai jūs vienkārši būsiet noguruši no šīm te attiecībām, darba attiecības, koleģiālās, tātad jebkāda veida attiecības, arī partnerattiecības un arī, teiksim, darbu partneru tādas, jā, sadarbības partneris iespējams, būsiet kaut kā noguruši, gribēsies, bet nenoslēdzieties, noteikti verat vaļā savu sirds čakru, jāstrādā, tātad būs ar šo te visu, no kā jūs esat noslēgušies, tātad šis gads prasīs to vērt vaļā. Viņš neļaus, tik viegli, jā, atteikties no visa, bet tātad būs jāstrādā. Būs jāstrādā ar savām emocijām, jāsaprot, kādēļ mēs vēlamies aiziet, kādēļ mēs esam noslēgušies, vai kādēļ
kādēļ mums ir vēlme aiziet, ja? Ļoti, ļoti jāstrādā ar savām emocijām būs skorpioniem. Emocionāli diezgan saspringts gads būs skorpioniem, ja? Tieši tā, tad un paskatīsimies, ko šīs kārtas saka skorpioniem par 2022. gadu. Ja, te viss sagriezās. Tātad skorpioniem 2022. gads. Kas viņiem ir jāzina, tātad skorpioni. Tā, vecu plati nomaini pret nejaušu jauku melodiju. Ieklausies tā, kaut kur jau skan un rezonē tevī. Tā būs tā ciņa, kas izvedīs cauri negribētajiem apstākļiem. Iešana uz priekšu vispirms sāks mūsos, tā skan kā jauks nodoms, kā prieka plāns un nespriedelē, ka vēlamais varētu notikt. Seko melodijai, dungo un vēlamais tev atsauksies. Tātad šeit arī es teiktu, ka ļoti arī rezonē ar taro kārtīm. Tātad mēs paši izvēlamies, kā mēs veidojam šīs te attiecības, pa kādu taciņu mēs ejam. Un tikai mēs esam noteicoji par to, kā tas viss beigsies vai kā tas viss sāksies. Un tas viss jau ir mūsos. Un mums pašiem ir tātad jāiet un jāiegūst šīs vēlamās emocijas sev, jā? Skorpioni. Tātad nākamais mums aiz skorpioniem ir strelnieki, jā? Strelnieki 2022. Tātad, kas jums ir jāatzina strelniekiem? 2022. gads. Tā, strelnieki, tātad strelniekiem 2022. gads. Strelniekiem 2022. gads. Tātad. Strelnieki, kas jums ir jāzina? Nu, ziniet, strelniekiem arī šis te būs, teiksim tā, paši sava prāta gūstekņi arī savā ziņā var teikt, ja? Un kavēšanās ļoti gribēsies kavēties atmiņās, pagātnē, kaut kādi iespējams par agrākiem sasniegumiem, par partnerattiecībām arī, jā. Ziniet, psiholoģiski diezgan prasīgs gads izskatās, ka būs, jo ļoti bieži nonāksiet depresīvās sajūtās, tātad depresijas situācijās, ja, kad būsiet jau tik tālu noguris, ja, kad jau viss, jau vairs neko, bet tas nozīmē, ka laicīgi jau